Re, viss ēters ir te! Iedomājies, cilvēki atnākuši brīnums. Kāpēc holokaustā pārciestajām šausmām un tuvinieku zaudējumu iespējams dzīvot pilnvērtīgu dzīvi? Tas ir tikai viens no jautājumiem, ko uzdod režisors Martas Hercas jaunā dokumentālā filma Mēs tikai tagad sākam. Filmas centrā – vēsturnieks Marģers Vestermanis, bijušais Rīgas geto ieslodzītais, kuram vēlāk izdevās izbēgt no ebreju koncentrācijas nometnes. Lielākais brīnums, ka es esmu izdzīvojis toreiz. Un ka es tomēr kaut kā esmu ticis galā ar to traģēdiju, ar kuru es dzīvoju visu tos garos gadus. Padomu laikā jau nedrīkst runāt par holokaustu. Pateikt, ka tie ir evreji vai kaut kāda tur zīme, kaut kāda tur Dāvida zvaigzne atstāt. Tas ir absolūti aizliegts. Noslēdzot aizvadīto gadu un metot cerības un dzīvotu drosmes laipu jaunajā, Žaņa Lipkas memoriāla direktore sarīkoja bezmaksas kinosensus skatītājiem un tikšanos ar filmas galveno varoni, kurš veltījis mūžu tam, lai par šo traģēdiju pavēstītu sabiedrībai. Palīdz kaut kādu ticību cilvēcībai, ka tas vispār bija iespējams, kāpēc viņš spēr šeit un stāsta to izdzīvošanu stāstu. Mēs joprojām dzirdam viņam 97 gadu, cik daudz ir sāpes un vainas un rūgtums. Jā, man liekas, ka tas ir, ka to viens cilvēks spēja kopā sevī saturēt. Māte raud. Nē, nē, nē. Viņi saka, jā, atogleb mi zehleb. Kaut vai vēl viena diena nodzīvot, arī tā ir dzīve. Studijā Ego Media uzņemtā filma izraisīja neviltot skatītāju interesi un jautājumus galvenajam varonim. Par ko filmu liek aizdomāties? Par izvēlēm. Unikāls liktenis, kas faktiski liek ieraudzīt, ka mums katra cilvēka liktenis ir ārkārtīgi īpašs. Un tas, ka viņš ļoti godīgi atbild sev uz jautājumu, bet ko es būtu darījis. Mēs vācam tos līķus un vedam uz vecajiem ebreju kapiem. Tās ir tādas mācības caur vienkāršu valodu, caur pārdzīvoto traģēdiju, saglabājot visu mūsu prātu, kas mēs Marģeru pazīstam, ļoti lielu dvēseles, tādu siltumu un cilvēcīgumu. Marģers Vestermanis neslēpa, ka viņš ilgi bijis jāpierunā filmēties. Mums bija tajā geto 43. gada pavasarī tāda jaunatnes grupa. Visi palikuši bez vecākiem, bez tuviniekiem. Dzied paši sacerētās dziesmas. Un tur tāda dziesmiņa bijis, ka ne mūžam neaizmirsti šo mūsu tautas traģēdiju, ka tā tauta ir tikusi noslēpkavota. Un ja tev izdosies izdzīvot, tad tev ir uzdevums, lai tavai dzīvei būtu jēga. Es to dziesmiņu dziedu no rītiem un vakariem vēl papliņšiem uz klavieriem. Jūs varētu to redzēt filmā un dziedu joprojām. Tā dziesmiņa man patiešām iedevusi to dzīves jēgu. Šobrīd, 97 gadu vecumā, Marģers Vestermanis turpina rakstīt grāmatu par ebreju glābējiem. Anete Lesīte, Oto Ailts, Latvijas televīzija.